Mājā, šeit pat pie mums, turpinās vēsturiskās spēlfilmas Zeme, kas dzied filmēšanu. Un 5. maijā radošā komanda tiksies pie Rīgas pils, uzsākot pēdējo filmēšanas posmu. Pirmizrāde ir gaidāma jau novembrī, bet šorīt mums uz interviju pievienojas filmas režisors Māris Martinsons un filmas producente Linda Krūkle. Labrīt! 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 Jūs redzēt šorīt pie mums, nu, jareiz pēdējais noslēdzošais filmēšanas etaps. Nu, kas tad iecerēts? Kas tad vēl nav filmā nofilmēts? Iecerētu, tā teikt, ir pēdējie tādi akcenti, svarīgākie, kas ir. Mums ir palikusi vēsturiska epizode ar pirmo dziedāšanas svētku atklāšanu, kas notikās Rīgas Latviešu biedrības zālē, un kur pirmo reizi tika atskaņota Baumaņa Kārļa lūksne Dievs svētī Latviju. Mums ir palikušas vēl dažas ainas lauku apkaimē, teiksim tā. Ja, un arī 5. datumā mums ir tāda pašiem ļoti nozīmīga diena. Mēs pirmo reizi šīs filmas filmēšanas vēsturē mēs filmēsim tiešām Rīgā. Ja līdz šim mums interjeri un eksterjeri bija būvēti un viņi bija Sinvilā un tā, šī būs tā reize, kad mēs mēģināsim savienot mūsdienu Rīgu ar to vēsturisko garšu, ar to vēsturisko stāstu, kurā mēs esam iekšā šobrīd. Jā, nu finiša taisni tiešām uzreiz pēc 4. maija, pēc valsts svētkiem un pavisam neilgu brīdi pirms dziesmu un deju svētkiem. Vai tas arī jums tīri tādā emocionālā ziņā liek kā īpašāk justies? Es ātri pateikšu, jā. Ziniet, ir tāda lieta. Mums, strādājot pie filmas, bija daudz tādi meklējumi, pētījumi un interesanti tādi posmi atrast, kas un kad ir noticis. Un pēc mūsu aprēķiniem šajās dienās, pirms 150 gadiem Rīgas Latviešu biedrības vadītājs saņēma atļauju šo svētku organizēšanai, jo atļauja ir parakstīta 30. aprīlī, gubernators parakstīja pēc mūsu aprēķiniem varbūt diena, divas, trīs, kamēr šī atļauja atceļoja līdz Rīgai. Tātad, nu šajā visā svētku gaisotnē arī tāds notikums, bet Linda? Tā ir mozīgām, noteikti, plaša tajā noslēdzošajā posmā arī, ka toši, nu, tiešām tā finiša taisna ir klāta un tie dziesmas sāk jau ar nav tālu. Jā, no sākuma tas bija tāds filmējam kādu notikumu, un tad katru reizi, tā pirmā reize, kad mēs bijām, filmējām pašu koncertu Valmierā, kad mēs izveidojām šo lielo koncertu, tas jau ar to sākās, jo tajā brīdī tu pirmo reizi tādā lielā kuplā skaitā satiec arī dziesmu svētku kustību dalībnieku, kurš ir mūsu gadījumā ne tikai koristi, bet arī dejotāji, kas piedalās dziedāšanā. Un arī tagad vēlreiz pateicība tik ļoti daudziem cilvēkiem, kuri vēlējās piedalīties masu skatos un caur viņu, caur kolektīviem. Mums piesakās kolektīvi. Līdz ar to tas ir tā dubulta patīkam, ka tu varēsi titros ierakstīt ne tikai cilvēku vārdus, uzvārdus, bet arī vesels korus un deju kopas. Bet cik tie titri plaši sanās, respektīvi, cik daudz tie masa dalībnieki? Nu, dažreiz ir sajūta, kad ir kāda epizode jāizņem ārā, lai varētu pabeigt tos titru garumu. Bet es domāju, ka šis ir tas stāsts un tas gadījums, kad katrs cilvēks, kurš būs titros, tomēr sagaidīs sevi, jo tomēr apliecino to, kad viņš ir kopā ar to kustību, kopā ar svētkiem un kopā ar šo filmu. Ja mēs fonā redzam arī darbu materiālu, tā teikt, dažādas video un fotografijas. Nu, es domāju, skatītājiem vienmēr interesē skaidrs, ka tu redzi to produktu, to gala rezultātu, bet vai ir kādi tādi interesanti atgadījumi, varbūt kādi mistēkļi filmēšanas procesā? Ko var atklāt? Ko var atklāt? Tas vienmēr tas ātīgākais jautājums, jo no vienas puses tu visu laiku centies laukumā darīt tā, lai nebūtu misēkļi. Lai viss notiktu, no otras puses tu saproti to, ka bez misēkļi... Jā, man liekas, Linda atcerējās. Bez misēkļiem nekur, jā? Nē, nu, protams, tas ir tā ļoti klasiski, tad, kad tev vajag sauli, ir lietus vai ir otrādi. Bet patiesībā mūs ir ļoti lutinājusi daba, un mums ir lielākoties ir bijis viss kārtībā, tieši tā, kā ir vajadzīgs. Mums ir bijis viens filmēšanas laiks, kurā visu dienu pamatīgi lija. Un tas mēs filmējām laukos, un visa stāvvieta, kurā viss mūsu transports atradās, bija dubļos līdz ausīm. Mums vajadzēja traktors, lai vilktu ārā mašīnas mūsu. Tas bija aizraujos, man liekas, ka ļoti daudz filmē tieši šo. Tā kā mums ir daudz vairāk materiāls par to, kas notika aizkadra, nekā pašā dienā, kad mēs filmējām. Bet pēc tam to var ar smaidu, protams, atcerēties. Starp citu, jā, mēs redzam arī šeit aizkadrs, protams, to, kā grims tiek veidots aktieriem. Un, no šiem kadriem mēs redzam, tā stilistika ir ļoti, ļoti izkopta.
cik precīzi vispār bija iespējams atveidot to vēsturisko laikmetu? Nu, mums bija pats galvenais uzdevums, kuru mēs sev uzstādījām pašā sākumā, ka mēs būsim vēsturiski korekti, noteikti. Mēs esam izstaigājuši dažādās kombinācijās – režisors, mākslinieks, operators, grīma mākslinieks, kostīma mākslinieks. Tikušies esam ar vēsturniekiem, ar muzejos un vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz. Lai ja arī mums nav liecība par to tieši kā bija, jo mums tādas īsti liecības par to, kā Rīgas Latviešu biedrības tams iekšpusē izskatījās, arī nav. Mēs vadījāmies pēc tā, kā varētu būt. Ja mēs zinām, ka nebija apgaismojums, tad mēs pieņēmām, kāds varētu būt apgaismojums iekšā. Bet par vēsturiskiem tēliem, jā, teiksim, tie vēsturiskie tēli, kas reāli bija, tika veikts pētījums, arhīvos meklēts. Bieži bija tā, ka, teiksim, tu atrod bildi, un es pieredzu pie tās bildes, kā izskatās, piemēram, Bērhards Dīriķis, ja, tāds kuplis, Irme, Mati. Ja. Mm-hmm. Bet tu skaties, paga, viņam tad vēl bija 40 gadi. Ja. Un tur tā, bet mūsu kostīmu mākslinieku un grimu mākslinieku, nu, man liekas, tie lielākie varoņi šeit, jo pateicoties viņiem, tie aktieri kļuva par tiem tēliem. Un tas ir tiešām jūtams. Jā, nu skaidrs, ka jāiekāp tā laika kurpēs, lai tad to stāstu iznestu šodien, vai ne? Tieši tā. Bet, ja mēs runājam par šo dziesmu sēku un dziedāšanas arī tradīciju, un kā jums visā šajā procesā klāt esot, nu, ir tāda nostabilizēsies tā pozīcija, ko tad šie dziedāšanas svēti, ko tad šie dziesmu svēki mūsu sabiedrībai, mūsu tautai, mūsu nācijai vispār nozīmē? Tas ir droši vien pateicoties šim uzsāktajam darbam, ko mēs sākām pirms, nu, jau gandrīz vairāk par 5 gadiem, kad mēs sākām pētīt to visu. Ir skaidrs ir viens, ka tie nav tikai dziesmu svētki, kas bija 1873. Gadā, tā ir pirmā mūsu nacionālā atmode. Tas ir brīdis, kad mēs esam mūsu tauta ir cimusi. Līdz ar to tiem svētkiem dienu pēc dienas, kā mēs esam ieraudzījuši, kā viņi ir dzimuši, tu vēl vairāk saproti to nozīmi, kāda ir šīs tradīcijas pati nozīme, un kad mums pat arī ar šo filmas palīdzību un ar visiem to blakus, ko mēs veidojam, gan sarunas, gan mājaslapa, gan izglītojošās visas programmas, lai atgādinātu arī mums tieši, kāpēc mēs savācamies reizi 5 gados, ka tā nav vienkārši dziedāšana, sanākšana, tāds kopējs, bet tam ir tāda cits pamats. Varbūt arī tāpēc arī šī tradīcija vispār ir spējusi izdzīvot. Un noteikti pēc arī vārdi zeme, kas dzied iegūst pavisam jaunu nozīmi. Jā, tas dziedāšanas spēks Māris to vairāk var pastāstīt arī par to, kā aktieri un kā masu skatu dalībnieki uztvēr to dziedāšanu mūsu filmēšanas laikā, jo mūsu tā vēlme, šobrīd mēs zinām, kā dzied kori, mēs zinām. Tur tā lieta, ka es saduros ar to, ka līdz tam, ka mēs sākām pētīt materiālus, es sapratu to, ka kaut kādā veidā ir izveidojusies tā cilvēkiem sajūta, ka tas ir paši saprotami. Tik pēc 5 gadiem mēs dziedāsim, ja? Bet mēs gribam atgādināt to, ka tas radās no nekā. Līdz 73. Gadam nebija. Cilvēki nesanāca kopā, nedziedāja un nebija šī tradīcija. Un kas ir tie cilvēki, kas bija aiz tās tradīcijas, ko tas nozīmē viņiem un ko tas nozīmē no vēstures perspektīvas īpaši šogad, kad ir 150 gadus skatīties atpakaļ. Ja? Un mums, man pašam tā ir tāda vēl aizvien vairāk kļūst pacelāta sajūta, jūto to visu, ka tojās tā 150 gadu, tojās tie dziedāšanas svētki, tas koncerts un viss, teiksim, jūnija, visi pasākumi. Un es tajā pat laikā dzīvoju 73. Gadā pirms 150 gadiem, un paralēli notiek šīs lietas, un tā ir tā liela pilnības sajūta, un es esmu tiešām ļoti laimīgs, ka es esmu šajā projektā. Tradīcija tik spēcīga, ka dziedāsim un dejosim arī šogad. Jā, bet es biju piebilst uzreiz, kāds mums ir prieks par to, ka mūsu daļiņa no mūsu filmas būs arī dziesmu svētkos. Mūsu filmai radītā mūzika, viena no dziesmām, kas mums jau ir iefilmēta ļoti bargā augstā ziemā, mīnus 20 grādos, šī dziesma ir tapusi par kora dziesmu un jau skanēs. Nu ko, zeme, kas dzied filmēšana, finiša taisnē, ieiet jau 5. Maijā, noteikti vēl daudz darāmā būs līdz pirmizrādē, bet esam droši paspēsim. Jā, un mēs arī aicinātu cilvēkus iesaistīties, ja nav paspējuši filmēties, ja nav tā, aicinām piedalīties un nokļūt filmas titros arī atbalstot mūsu. Brīnišķīgi iespēja. Pirmizrāde novembrī. Ja? Konkrēts datums
Vēl nav. Vēl nav? Nu, mēs sagaidām dāvanu uz valsts svētkiem. Jā. Paldies arī par sarunu, lai tad izdevies tas noslēdošais filmēšanas etaps. Paldies. Filmas režisors Mārs Martinsons un producenta Linda Krūkla šorīt.